Re! Viss ēters ir te! Rēzeknes viaduktu bija iecerēts remontēt jau šogad, taču pieaugošās darba izmaksas un projektētāja noslogotība lika plānus pārcelt par gadu uz priekšu. Pilsētas iedzīvotāji tā stāvokli kritizē, bet pašvaldība skaidro, ka tas ir droši un to apstiprina arī būvinspekcijas pērn veiktās pārbaudes slēdziens. Sanāk vairāk iet zem viadukta. Ar mašīnu arī nu, reizēm sanāk braukt uz veikalu, bet sajūtas nav patīkamas. Ejot apakšā, nu, visu laiku ir sajūta, ka kaut kas tūjot uzkritīs uz galvas. Tīkli viadukta apakšā, birstoši šķietvju segums un draudi veselībai pārvietojoties pa tām. Tie ir šobrīd vieni no aktuālākajiem jautājumiem, par ko Rēzeknē ceļ trauksmi iedzīvotāji. Šitie te maisi lielāki un lielāki vienmēr piepildās ar lielākiem akmeņiem un kaut kā, nu, gan papakšu arī baila lieta. Un cilvēki, kas nav paziņām, kas ir braukši, saka, mums pat baila braukt pāri ir. Jo, nu, ir īpaši, ja vilciens iet. Iedzīvotāju sūdzības pašvaldībā gan nav saņemtas, tomēr diskusijas dažādās sociālo tīklu grupās pēdējā gada laikā parādās arvien biežāk. Bērns no caurumiem nobijās tā, ka sāka trīcēt un pat raudāt, domājot, ka tilts tūlīt bruks. Tie caurumi ir vienkārši biedējoši pat pieaugušam cilvēkam. Jo, ja māmiņa kāda ies ar bērniņu, kurš nav ratiņos, jā, un nedod Dievs kāja kaut kur iesprūdīs, nu, tur būs katastrofa tiešām. Īsi pēc ielu intervijām uz dzelzceļa pārvada trotuāra vienā pusē izveidojās puskvadrātmetru liels caurums un gājēju kustība tagad tur slēgta. Pašvaldība uzskata, ka tas ir tīžs bojājums, par ko valsts policijai uzrakstīts arī iesniegums. Redzamas tādas sistas, teiksim, brūces, ja, un redzams, ka speciāli ir sists, un apakšā ir redzams, ka tas ir izveidojies kaut kādā vienā noteiktā laika brīdī. Acim redzams, ka tas ir speciāli, tas asfalts segums ir bojāts, ja, un līdz ar to attiecīgi visas lauskas, kas ir apakšā. Mēs plānojam līdz jāņem savest kārtībā šo te attiecīgu ietves posmu. Tur būs paredzēti betonēšanas darbi, kā arī asfaltēšanas darbi. Ir plānots arī nomainīt šos aizsargtīklus, kas tur ir attiecīgi attīrot un uzstādot jaunus. Pirms gada sertificēti speciālisti veica visu pilsētas tiltu un caurteku galveno inspekciju. Slēdzienā par satiksmes pārvadu norādīts, ka tas ir apmierinošā stāvoklī un tuvāko 5 gadu laikā vieduktu var eksploatēt pilnā apmērā. Galvenā rekomendācija gan ir veikt pilnvērtīgu ietvju remontu, tomēr pērni izsludinātie divi iepirkumu konkursi par tehniskās dokumentācijas izstrādi bija nesekmīgi, un darbi visdrīzāk notiks vien pēc gada. Bija problēmas ar projektētājiem, jo tagad viņi visi noslogoti un arī izmaksas ir augstas. Un pašlaik ir paredzēts, ka 7 mēnešu laikā tiks izstrādāts tehniskā dokumentācija tilta remontdarbu veikšanai. Satiksmes pārvads pār dzelzceļu uzbūvēts pirms aptuveni 40 gadiem. Pirms 13 gadiem rekonstruēta tā braucamā daļa un nesošās konstrukcijas. Jaunie ietvju projektēšanas darbi izmaksās aptuveni 45 tūkstošus eiro. Savukārt pilnīgai rekonstrukcijai finansējums ir 1 miljons eiro. Pašvaldība šo summu cer atvēlēt no nākamā gada budžeta, kā arī piesaistīt Eiropas struktūra fondu naudu. Ausmas Prukta, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.